Labrīt, labrīt! Ir 8 no rīta un es esmu Rīgas autostā un ar Lux Express autobusu došos uz Tallinu, uz Tallinas Fashion Week. Ņemšu uz līdzi savus piedzīvojumus. Tur es gan piedalīšos pat kā modeli, gan arī iešu skatīties skatus. Tā kā kāpšu iekšā ērtajā autobusā un jau pavisam drīz būšu galā. Lai arī autobuss bija ļoti ērts gulēšanai, bija sakrājies diezgan daudz darba, tāpēc nedaudz pastrādāju un jau biju galā. Tā skaistā Tallinas pilsēta, tur iepgādina Rīgu un esmu atbraukus uz savu viesnīcu Rūgu. Došos iekšā. Viesnīca bija veclaicīga, gandrīz vai tādā viduslaiku stiliņā. Esmu atbraukus uz viesnīcu Tallinā. Es, protams, aizmirsu nofilmēt, jo pēc atbraukšanas uz Tallinu uzreiz bija fittings Tallinn Dolls showroomā. Un es aizmirsu visu tur nofilmēt, bet nav jau brīnums, jo esmu gulējis ievaržēju naktī tikai vienu stundu. Es līdz pulkstens 5 krāmēju koferus, jo ir drusiņi grūti, kā izrādās sakrāmēt koferi, ja brauc projām uz 2 mēnešiem. Tā kā jānāc gulējis un galva tik labi nestrādā, tāpēc aizmirsu nofilmēt, bet jāsp šajā skaistījā tādā viduslaiku. Viesnīciņā ļoti skaisti, interesanti numuriņi, bet, protams, tā aura arī tāda jāiet visu laiku pa kāpnēm augšā, lejā, lifta nav, un mans smagais koferis bija diezgan liels pārbaudījums te visiem. Došos paēst pusdienas, un tad jau došos uz mēģinājumu. Viesnīcas restorānā bija pārsteidzoši garšīgi. Ziltiņa ar ikriem, mērcīti, pašcepta maizēta, un skatās, kas viesniņš ar kaltādiem ziediem. Esmu pārdus pusdienas, nomazgājušies dušiņā un tūlīt likšu make-up un skriešu uz Fashion Week. Iešu skatīties vienu skatu, dienu varu no skati un pēc tam došos pati uz matiem un make-up un piedalīšos Tallinn Dolls skatē. Tā kā, nu ko liekam tādu fiksu, beigu vieglu make-up un skrienam skatīties, sākumā uz mēģinājumu skrienam, pēc tam skatīties skati un pēc tam uz make-up un tad pati skati. Saģērbsies uz Fashion Week, man nebija nekāds speciāls apģērbs līdzi. Es par to īpaši nepadomāju, pilnīgi aizmirsu, gatavojoties nākamajam galamērķim. Un tāpēc izvēlējos vienkārši kostīmiņu, kuru es pati esmu dizainējusi, un Moschino krekliņu, un kājās man ir Nike spiltas kedes. Izgāju no viesnīcas un sapratu, ka taksis šeit nepiebrauc pie viesnīcas. Tāpēc man ir jāskatā, viņš kaut kur meklē, tas ir izsaukus jau. Un došos uz tālākos pasākumu. Tā kā. Un Tallinas vecpilsēta ļoti interesanta un ļoti, manuprāt, ļoti daudz savādāka nekā Rīgas vecpilsēta. Tāpēc man ļoti interesanti šeit būt. Es esmu bijis Tallinā iepriekš, bet kaut kā šoreiz paskatos pilnīgi no citas skatu punktu. Varbūt vienkārši uz citā lokācijā vai kaut kā tā. Bet jā, katrā ziņā ļoti interesanti. Ierados uz Fashion Week notikumu vietu, ārā stāvēja skaistu Audi mašīnu prezentāciju, bet iekšā bija patīkami pārsteigt, jo tas viss notika tādā tā kā vecā fabrikā, un kura bija ļoti interesanti iekārtot. Bet tajā pašā laikā ļoti, ļoti skaisti. Pirmais, kas, protams, bija jādara ierodoties, bija jādodas uz mēģinājumu un jāiemēģina catwalks. Pirmā skata, kurā apmeklēja, bija Dianas Arno skata. Diana Arno ir igauņu dizaineris slavena, un arī pagājušā sezonā viņa piedalījās Rīgas Fashion Weekā. Tā kā bija ļoti interesanti paskatīties, ko viņa bija sagatavojusi šajā sezonā. Otrā skata, kuru noskatījos, bija Pirette Curaçao skata, kuras, tā teikt, highlights bija šis te sunītis Leverete. Man bija ļoti liels prieks, ka paspēju satikt un papusdienot kopā ar pārējiem Latvijas blogeriem, kas bija ieradušies uz Tallinas Fashion Week. Kā esmu backstage'ā, māte tiek piekārtot pēdējie otrs vilcieni un jau būs jāģērbjās un jādodas uz skatuves. Yeah.
šis nu bija tās briesmīgais mirklis, kad es vairs nevarēju paiet, un man kurpes krita nost un nācās viņas paņemt rokās un doties tālāk. Backstage'ā pēc skatas un beidzot pirmo reizi tas ir noticis. Man ir nokritusi kurpe skatas laikā. Pirmo reizi man tā arī bijis. Es esmu gan skatos nokritusi, gan paslīdējusi, gan man ir kleitis sapinusies, viss kaut kas tāds. Bet kurpes man nākās novilkt skatas vidū, nu tā man bija pirmo reizi. Bet nu jā, neko darīt tā gadās, kurpes man bija. Izmēra pa lielas sabās, iekšā ļoti daudz salvetes uz pirmo izgājienu. Man tas palīdzēja otrajā izgājienā, jau tā salvetes bija tā samīcījušās, ka man tāpat bija viss pa lielu. Un jā, bet nekas vismaz šo Tallinas Vašanīkas atcerēšos vienmēr kā manu pirmo reizi kaut kādā ziņā. Jā, Tallinas Vašanīkas ir pagājis, nu iepšu šī viena diena, šīs 16 stundas, ko esmu pavadījis Tallinā. Došos varbūt kā uz kādu balīti, vai varbūt došos uz viesnīcu izgulēties un rīdeņi un dodos ceļā tālāk uz lidostu un lidoju uz Dominikānas Republiku. Tā kā gaidiet arī vlogus no Dominikānas Republikas. Cerams, ka jums patika šis nelielais ieskats mūsu kaimiņu valsts modes pasaulē. Paldies, ka skatījāties. Līdz nākamajā reizē. Atā!